piekto labdarības festivālu dvēseles elpa atklāja viesītiete Elīna Beļinska ar grupas Prāta vētra dziesmu Mana dziesma, pasākumu, kas veltīts cistiskās fibrozes pacientiem, ik gadu organizē Alla Beļinska no viesītes un viņas vadītā Latvijas cistiskās fibrozes biedrība sadarbībā ar Allegria Event Center un Janin Studio. Galvenais pasākuma mērķis pievērst sabiedrības uzmanību retajai un bīstamajai slimībai cistiskajai fibrozei, kā arī savākt līdzekļus Ziemassvētku dāvanām pacientiem ar šo diagnozi, ik gadu kultūras pilī Ziemeļblāzma pulcē daudzus Latvijas māksliniekus un radošos kolektīvus. Arī šogad festivāla apmeklētājus priecēja 72 pārstāvji – grupas, ansambļi, solisti un citi mākslinieki. Ar dalību labdarības koncertā pasākumu atbalstīja arī Arvīda Žilinska Jēkabpils mūzikas skolas pārstāvji Artūrs Vindedzis un pedagoģe Aļona Vindedze, Elīna Beļinska un pedagoģe skolas direktoris Maida Šķerbicka, talantīgais klavieru duets Daniela Grugula un Kristiāna Podniece, kā arī viņu pedagoģe Antra Kornējeva. Dažādi priekšnesumi priecēja apmeklētājus visas dienas garumā, kā arī vakara koncertā. Savukārt paralēli dienas koncertam norisinājās arī radošās darbnīcas un labdarības tirdziņš, tāpat darbojās fotostūrītis. Alla Beļinska izsaka pateicību viesītes vidusskolas audzēknēm, kuras brīvprātīgi veica dažādus organizatoriskos pienākumus. Šogad labdarības pasākumā tika saziedoti vairāk nekā 2669 eiro, kuri tiks izlietoti Ziemassvētku dāvanām, ko saņems ar cistisko fibrozi slimi bērni un jaunieši. Festivāls sniedz ievērojumu atbalstu šiem slimniekiem, jo daudzi veselības problēmu dēļ nepiedalās masu pasākumos, bet ar Latvijas iedzīvotāju atbalstu sagādātās dāvanas, ko ik gadu viņi saņem, dod iespēju izjust svētku brīnumu. Festivālu dvēseles elpa atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, Viesītes novada pašvaldība un Rīgas pilsētas pašvaldība.